Filips Rejevskis arī mūsu studijā šeit joprojām. Un jā, šobrīd gribam jautāt, kā vērtēt saskaņas rezultātus. Labi panākumi vai tomēr nepietiekami labi? Nu, es domāju, ka diezgan labi tie rezultāti ir. Rīga, protams, ir bijis vienmēr flagmans, Rēzekne viņu noturējuši var. Nu, Daugavpils, es saprotu, ka ekspektēju par kaut ko vairāk, bet nu, Rēzekne nekad, Daugavpils atvainojas, nav arī tā kā nekad bijuši tādi ļoti izteikti labi viņiem rezultāti. Daugavpils vienmēr ir gribējies, bet reti, kad ir kaut kas sanācis. Jūrmala. Normāli rezultāti. Es domāju, ka lielos vilcienos var pateikt tā, ka saskaņa ir tajos rāmjos, kādos viņi ir. Un nevar teikt, ka viņi ir ļoti palielinājuši savu ieteikmi, jeb samazinājuši viņu tādu, kādu viņi ir. Uz tās bāzes īstenībā elektorālās, kur runā krievu valodā, viņi sēž un neizstās, ka kaut kas būtu lielā mērā mainījies. Jūsuprāt, vai saskaņa varētu būt gatava, piemēram, Rīgā sastrādāties, konstruktīvi sastrādāties ar citām partijām, vai tomēr šeit joprojām tāda principiāla pretīmstāvēšana veidosies? Te lielais jautājums priekš kā. Viņiem, ja viņiem ir vairākums, es domāju, ka tam nav tāds būtisks nozīmes šai sadarbībai. Nu, tur var būt kaut kādi, varbūt, nu, tā kā reveransi labākajā gadījumā, bet kampaņa arī bija agresīva, kamēr tas viss nosēdīsies. Es domāju, ka nav ne viņiem ir vajadzība, ne arī šobrīd emocionāli viņi visi gatavi kaut kādā mērā sēsties pie viena galda. Tāpēc es domāju, ka lielā mērā paliksies tā, kā bija. Šajā kontekstā arī jautājums jūsuprāt, bija vai nebija pareizi labajām partijām neveidot kopēju sarakstu uz Rīgas vēlēšanām startējot? Tur tie viedokļi arī vakar diskusija aizjēmējās dažādi. Vēlētāji būtu citādāk raudzījušies uz labajām partijām, ja šis saraksts būtu viens? Es domāju, ka bija pareizi neveidot vienu sarakstu, jo es domāju, vienam sarakstam būtu daudz mazākas iespējas iegūt šādu rezultātu kaut vai tā kā tagad, jo visus, teiksim tā, tos vēžus tajā vienā kulītē nesaliks, tur viens otram, tā teikt, paknai bija spīles, un es domāju, ka tas iekšējā kaut kāda konflikta un tā iekšējā konkurence būtu tik liela, ka tas kalitātu viņiem kopumā, jo mēs vēl paskatīsimies, cik viņi būs spējīgi kā opozīcija darboties kopā un organizēt, tāpēc es domāju, ka nē, ka tas bija pareizais solis. Partija vienotība, acīm redzot, arī ir iezīmējusi, nu, tā teikt, savu 5% barjeru pārkāptu, bet rezultāti noteikti, ka cerības bija uz vairāk. Jā, nu, 5% tas nav vienotības rezultāts. Es domāju, ka tas ir diezgan vājš rezultāts. Nu, protams, viņš atkal, ja mēs skatāmies atkal, es te kritizēju socioloģiju, bet ja mēs skatāmies tādā ilgtermiņa trendu ziņā, viņi ir apmēram tajā līmenī, kā sociologi runā pa viņiem nacionālā līmenī. Nu, tad 5% kaut kur, varbūt augstāk, varbūt zemāk.